Re, viss ēters ir te! Meža parka estrāde ir otrs dārgākais Rīgas projekts pēc dienvidu tilta. Tā izmaksājusi 100 miljonus eiro, ko pašvaldība ir aizņēmusies. Ekspertiem un arī tagadējās domas deputātiem ir radusies pārliecība, ka tā mēs apzināti veikti sadārdzinājumi. Turpina Madara Līcīte. Rīgas domas drošības un kārtības komitejas deputāti uzsver, ka iespējamos sadārdzinājumus būvniecības iepirkumos jācenšas novērst vēl pirms iepirkuma izsludināšanas. Izvērtējot Meža parka estrādes remonta darbu, otrās kārtas izmaksas publiskajos iepirkumos jārot iespēju turpmāk piesaistīt būvniecības tāmu inženierus, kas spētu atrast sadārdzinājumu. Eksperti, kas palīdz mums izvērtēt, kādas pozīcijas mēs liekam tāmēs, lai viņas ir pamatotas, un attiecīgi pēc tam izvērtējam arī tos iesniegtos piedāvājumus. Turpmāk, lai paplašinātu pretendentu loku, tiks dots garāks termiņš pieteikumu iesniegšanai. Domnieki ieskatā, veicot Meža parka estrādes remonta darbus, iespējams pretendentu loks ticis mākslīgi sašaurināts, pieteikumu termiņam atvēlot vienu mēnesi. Tas, protams, nav pietiekams laiks, lai varbūt ārvalstu kompānijas arī piedalītos mūsu iepirkumos. Šo mēs gribam novērst turpmāk, jo skaidrs, jo lielāka konkurence, jo izdevīgāka cena pasūtītājiem. Komitejas deputāti saņēmuši no konkurences padomes un iepirkumu uzraudzības biroja skaidrojumu, ka jau tagad likums ļauj pēc darba pabeigšanas un būvju nodošanas eksploatācijā publiskot informāciju par iztērētajiem līdzekļiem, un šāda informācija nevarot būt komerces noslēpums. Turpmāk šāda norma tiks paredzēta nolikumos, un informācija par procesā iztērētajiem līdzekļiem tiks darīta zināms sabiedrībai. Madara Līcīte, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.